Tikai divas dienas pēc tās publicēšanas izskatīšanai Saeimā vajadzīgos 10 000 parakstu portālā Mana balss LV savākusi iniciatīvu par ierobežojumu bankām paaugstināt Eiribor likmi pagātnē izsniegtiem kredītiem. Iniciatīvas autors Edgars Leščinskis norāda, ka likmes palielināšanas skārus arī viņu pašu personīgi. Pirms 4 gadiem ņemtam hipotekārajam kredītam ikmēneša maksājums pieaudzis par apmēram 200 €, kas ir liels trieciens ģimenes budžetā. Pagājušo gadu mēs ar bērniem bijām Polijā atpūtāmies. Nedaudz naudiņas bija, viss bija ok. Šogad mēs aizbraukt jau nevarējām. Pieauga inflācija, pārtika kļuva dārgāk, viss kļuva dārgāks, plus pieauga Eiribor procents. Dabīgs, nekur aizbraukt nevar, bērni jābaro un tā tālāk. Gribu iebilgt, ka mēs esam daudz bērnu ģimene. Jūs saprot, ka daudz bērnu ģimenei tas ir vēl grūtāk. Iniciatīvas autors aicina atbildīgos rast veidu, kā kredītiestādēm likt pārskatīt un pilnveidot kredīt izsniegšanas procentu un komisijas piešķiršanas politiku un nosacījumus. Iniciatīvu iedzīvotāji aktīvi turpināja parakstīt arī pēc 10 000 robežas pārsniegšanas, pašlaik savākt jau virs 13 000 parakstu.